Visiem labdien! Paldies, ka atradāt laiku tagad, piekdien. Šis temats un šis webinārs ir veltīts ISO standarta sertifikācijas, sertifikāciju un pamatprincipiem. Galvenie tādi posmi un tās idejas, par kuru gribētu izrunāt, tas ir tāds, kas ir standārts kā tāds, kas ir sistēma, kas arī ir sertifikācija, atbildēt uz uzdotiem jautājumiem, varbūt uz tiem jautājumiem, kuri vēl nāks klāt. Mani personīgi sauc Andrejs Boka, pamatais strādāju biroju arī tās sertifikācijas uzņēmumu. Paralēli es arī cenšos piedalos projektos Latvijas kvalitātes biedrībā, cenšamies arī kaut kā sniegt informāciju, atbildēt uz jautājumiem. Tā kā kvalitāti un ar standartiem ir diezgan cieši saistīti. Runājam par standartiem, ļoti labi zinām, varbūt šādi standarti, kurus tagad te redzāt. Es sarakstīju vismaz tos, kuri ir populārāki, kuri parādās gan varbūt kaut kādas likumos, kaut kādas prasības, ar kuriem operē ikdienā un kuru visvairāk dzīvi. Starp tiem standartam, piemēram, pirmo vietu droši vien aizņem tas 9001. Standarts, kas ir kvalitātes standarts. Nākamais ir tas vides pārvaldības standarts. Darba aizsardzības standārti 45001. Nu, un te ir sākās diezgan specifiski standārti un vēl tālāk arī pastāstīšu par to. Un arī pastāstīšu, kāpēc ir nepieciešams zināt par tiem standārtiem un kāpēc viss sākās tieši ar tiem standārtiem. Runājot par standārtiem un par tiem dokumentiem, uz kuriem viss valdās un uz kuriem viss balstās, nav iespējamā sertifikācija kā tāda, ja nav zināms standarts, pret kuru attiecīgi skatās auditori, pret kuru tiek veidota sistēma. Tādi standarti, tā kā mūsu webinārs tagad veltīts vairāk tā kā, un pamatā ir ISO standartiem, tad runāšu arī par tiem, kur viņus var iegādāties, kāpēc viņus jāiegādājas un kāpēc viņi ir tāda valoda vai citā valoda. Ir vesela virkne citu standartu un vispār standartizācijas schēma ir pazīstama un ļoti populāra pasaule runājot par pakalpojumu un produktu ražošanu vai pasniegšanu. Bet tagad par ISO. ISO standarti ir tādi nelieli dokumenti, bet ļoti kodolīgi, kurus izstrādā starptautiskas standartizācijas organizācija. Šī organizācija principā pamata nodarbojas tiešā standārtu izstrāde, bet standārti, protams, tā rupi sakot, dalās tādās divās grupās. Vienā tādā maziņa grupa un otrā ļoti milzīga grupa. Maziņa grupa attiecās un ar tiem, kuriem mēs strādājam, un varbūt arī jums tā iespēja ir vai tās nodoms ir, viņi attiecās uz tādu pārvaldības sistēmu standārtiem un viņi ir sertificējami. Sertificējuma standārti nozīmē to, ka auditors vai kāds cits var atnākt un pārvaldīt, kā tie standārti tiek realizēti no pārvaldības viedokļa. Ir arī citi standārti, kuri nosaka kaut kādas konkrētas prasības, mērvienībās, attiecība uz kaut kādu produktu, kā viņam jāizskat, cik garš tam jābūt, cik kādam svaram, kādam mērvienībam un tā tālāk visu nosaka. Šie standarti vairāk nav, tā kā lielākoties nav sertificējami, viņus ievērš, viņus ievēro, viņus ņem vērā laboratorijas, viņus ņem vērā ražotāji, lai organizētu vai saražotu vai pārbaudītu savu kvalitātu atbilstību. Par šiem tiem standartiem šajā saruna netiek runāts, jo tiem standartiem ir cita funkcija un cita prasījuma. Šie standarti, kas attiecas uz pārvaldības sistēmu, viņi ir populārāki, viņi zinām, tāpēc, ka viņi ļoti bieži beidzās, tā teikt, 9001. Standārts, 14001. Standārts, tie ir ļoti populāri, bet viņi ir pārvaldības sistēmu standarti. Tas pārvaldības sistēmu standarta teksts nav tas teksts, kuru var viens pat vienu paņēmot un izpildīt uzņēmu. Viņam ļoti tāds brīžiem filozofiskais teksts, kuri pasaka, kādās minimālas prasības vai kādas organizatoriskas prasības būtu jābūt, lai rezultātā, ieviešot šo standārtu, jums būtu attiecīgi vai nu atbilstoša kvalitāte, vai nu saudzošā, teikt, ražotne atbilstoša videi, vai nu 45. Standārtam atbilstoša
darba aizsardzības sistēma. Šie tie standarti auditējami, viņam ir arī citi pamatsoši standarti, viņi nav auditējami, bet tas ir ļoti būtiska lieta – auditējami un certificējami standarti. Un šeit tiek runāts, piemēram, uz pamatotas uz 50 000 pirmo standartu, tas ir energopārvaldības standarts. Tas ir standarts, kurš apraksta, kā būtu jābūt sistēmai, ar rezultātu jums uzņēmums sniegtu labus energoefektivitātes sasniegumus. Pie tām tajā standartā jūs neatradīsiet ne to, ko jums jāmaina, uz kādas iekārtas jums būtu jānopērk, tur viss būs ļoti filozofisks, tur būs pateis, kādiem kritērijiem jūsu organizatoriskam vadības sistēmai jābūt, lai būtu rezultāts. Un ar to ļoti jāsadzīvo un jāsaprot, kāda tam standārtam ir atšķirība. Un vēl viens tāds zināšanas elements, visi standārti ir pērkami. Viņi pērkami tāpēc, ka gan ISO organizācija, gan, piemēram, šajā gadījumā Latvijas valsts standārts iegulda savu to resursu, organizē visu to, viņam tas izmaksā. Viņi ir izlēmuši, ka šie standārti un viņu teksts ir tā kā aizsargājums, un to var lietot tikai, ja ir uzņēmums vai fiziskā persona ir to jau nopiekus. Kāda interesanta par tam cenam tāda struktūra? Es paņēmu, piemēram, 50 000 pirmo standārtu, lai redzētu, kā parasti jūs varētu redzēt, ja aiziet uz lapu lvs.lv, tas ir mūsu Latvijas valsts standarta mājaslapa elektroniska, ja aiziesiet un mēģināsiet atrast kādu standartu. Visur pirms, ja jūs ierakstīsiet savu nepieciešamu standartu, viņš parādīs tikai aktuālu versiju. Ja pat divas versijas ir derīgas, es par versijām arī bišķi vēlāk arī izstāstīšu, tad viņš parādīs tikai aktuālus, lai jūs gribētu arī iepriekšēji redzēt, tur atsevišķi būtu jāatķekse to prasību, lai tā arī parādītu neaktuālus. Bet tas nav nezinu, ka viņi nestrādā tajā laikā. Tad, attiecīgi, jums parādīsies, piemēram, uz kādu brīdi trīs standārta veidi. Un pievēršam uzmanību. Šis standārts ir angļu valoda, šis standārts ir tikai ISO standārts, un šis standārts maksā tik, cik viņš maksā. Tas nozīmē to, ka tik līdz ISO organizācija ir izstrādājusi jaunu standārtu, viņi sāka pārdot saviem, mēs nezinu, kāda viņam ir tur attiecības, kaut kādas līguma attiecības caur citiem certifikācijas standartizācijas aģentūram, valsts iestādēm sāks pārdot savus standārtus. Un cena ir ļoti līdzīga vienāda ar ISO organizācijas, Šveices uzņēmumu, Šveices organizācijas cenām. Tik līdz Latvijas, piemēram, Latvijas standārts pieņem viņu savu standārtu saime, pieliek klāt LVSJN ISO, tad tas nozīmē, ka standārts ir Latvijas valsts standārts. Viņš var turpināt dzīvot angļu valodā, bet viņa cena jau nokrīt. Tas parasti notiek kaut kāda mēneša laika, cik ir pamanīts. Varbūt tas arī, es runāju pašlaik par pārvaldības standārtiem. Par citiem standārtiem ir grūti runāt, varbūt tur gads, divi paies, kamēr tas paņēts saime, varbūt vispār nav pārņēmts. Un nobeigumā, kad standārts ir ļoti populārs, vai arī standārts ir piemēnēts normatīvais aktos, likumos, piemēram, tad viņu tūko. Tūko kadreiz ātri, kadreiz lēnāk, jo tūkošana notiek vai no iekšējiem rezervēm, vai no brīvprātīga darbam, un pēc tūkošana viņš maksās bišķi vairāk. Tādēļ tā situācija, jūs redzēsiet vairākus to standārtus, jums būtu jāsaprot, kur standārts un kura redakcija jums interesē. Jā, to būtu uzmanīgi jāizlasa, kada valoda viņš ir, kurā saime viņš atrodas un attiecīgi, cik viņš arī maksā. Tas ir par standārtiem. Standārti kā tādi, tas ir diezgan mainīgi dokumenti. Standārtiem piemēt tāds raksturs mainīties. Protams, gan ISO organizācija to inicē, principā pārsvarā, ja mēs runājam par ISO standārtiem. Un attiecīgi, kādos 5, 7, pat arī 10 gados, tie standārti tiek izlaisti ar jauno redakciju. Redakcija, principā, parasti rakstās ar to un piemēram, jauno gadu. To gadu, ar kuru standārts ir izlaisti. Brīžiem tas varētu atšķirties, piemēram, LVS standārtiem, kurš ir pārņemts, viņš bija pārņemts, piemēram, decembri un janvari Latvijas valsts standārta, tad viņam varētu būt cits gads, bet no tā standārts nemainās. Tas ir brīžiem izraisītās jautājums. Kā tas izskatās? Protams, standārta automatiski neizlaiž ar jauno redakciju, tam piemēt veselu vīkni no darbībām ar mēnešiem norādītiem, kā tas viss iziet, kā ir komitejas Šveice vai attalināti, kā viņi tur piedalās, un tikai tādi viņi izlaiž jauno standārtu. Jaunais standārts pamatojas brīžiem uz veco standārtu, te ir tas piemērs, piemēram, kas ir pamainījies 50 000
pirmajā standartā, kad viņš nomainīja redakciju. To ar izmaiņām un tā visas lietas, tas ir pieejams, es redzēju, vismaz ISO organizācija, viņa tā ir ISO.org saucās. Tur var paskatīties, kādas izmaiņas bija, kā tas notiek, bet, nu, principā tās diezgan, nu, nav tik populārs pie mums, jo tas ir teiks tikai angliski, un viņam netika derīgs ir. Pa standartiem tas ir tāds kopējs ieskats, bet, lai, nu, nedaudz dotu viņu papildus informāciju, arī pastāstīšu, kādi standarti, piemēram, tagad ir populāri. Protams, un arī uzreiz atbildēšu par to, standarti retos gadījumos kļūst par obligātiem. Mēs pārsvarā tagad runājam par to, ka standarti ir tagad brīvprātīga lietā, un viņu izmanto visādiem nolūkiem, gan marketingam, gan tenderu piedalīšanos tenderēm, gan, nu, ir arī obligāti gadījumi. Bet tagad es pastāstīšu vienkārši, lai zinātu, kā tas viss attīstās un cik tas ir populārs, nu, tā varētu būt, un arī standarti, kuri tikai parādījās, un varbūt viņi nebūs populāri. Piemēram, šis tā standarts ISO 27701 kļūst pēc ISO standārta ļoti ātri, dēļ tā, ka viņš atvilo prasības, kuras mēs zinām ar to saucamu GDPR. Nepareiz uzrakstīju, bet nu tā. Tas ir līdzīgs tam standārts, kurš pārņem to praksi. Viņš, protams, neieslēdz GDPR prasības, bet balstoties uz citiem zinājumiem standārtiem, informācijas drošības prasības standārts un vēl viens papildus standārts, tajā saime viņi izveidoja tādu standārtu. Tas ir, varbūt kļūs par interesantu, varbūt paliks arī plauktos un neviens viņš neskatīšos. Vēl atgriezīšos pie šitā jautājuma par to pārdošanu, ja? Tad ir pozitīva tāda lieta, nu, pagaidām tā ir lieta nav piemērojamā, bet Latvijas valsts standārta Rīgas biblioteka, tie standārti ir iespējami tikai izlasīt bez maksas, viņš nevajag pirkt, bet uz vietas. Tagad tā opcija ir izslēgta. Bet vēl vienā ziņā bija, kad nesen, kad daži standarti, kuri, piemēram, saistoši bija ar medicīniskām lietām, ar personālu aizsardzības līdzekļiem, tad tie standarti kļuva tā kā pārātvērtiem uz kaut kādu brīdi. Bet principi ir šāds. Izlasīt var bibliotēka, tais valsts, Latvijas valsts standarta un tāda opcija bija. Un vai citādāk var nopirkt elektroniski vai kaut kāds. Vēl viens standārts, par kuru gribēju arī parunāt, kurš arī ir jauns, teikšu, bet arī viņu ieviešanu vai izmantošanu ir tikai arī jāpadoma, jo ir ļoti būtiska atšķirība, par to es arī pateikšu vēlāk, ka ja kurš standārts, kurš satur savu tekstu un prasību, viņš nav vienlaicīgi, tā kā teikt, lietā, kuru jāsertificē. Standarti, ka tādi paši ir labo praksu apkopojums un materiāli, un paņemot to standartu, ja jums tas teksts un tas tā valoda ir pieņēmama, jo standarti ļoti specifiski, viņus var izmantot, lai uzlabotu savu organizācijas un organizācijas praksi. Un tālāk var arī neiet, jo pieteikt tikai standartu un standartu prasību ieviešanu, ja tas interesē. Šeit es piemēram tādu standartu kā pretkorupcijas standarts, kurš Latvijas nezinu, vai ir certificēts, bet interesē kaut kāda ir, kā viņus ieviest, bet tur ir diezgan smags teksts un smagas prasības, un, protams, par to ir strādājuši cilvēki, lai tiešām padarītu viņu noderīgu, bet nu, tāda ir tas standārtu liktenis. Brīžiem viņi tiek izstrādāti un arī paliek tur, kur viņi paliek, vai kļūst ļoti, ļoti, ļoti populāri. Vēl viens standārts ISO 28000 šeis, viņš ir piegažu ķēžu standārts. Arī nav populārs, arī nav dzirdēts. Vienkārši piemēram tā, lai pateiktu, un kā, cik tas tā pasaules standārta pasaule un pārvaldības sistēma pasaule nu, eksistējuši ir, un nav tikai 9001 standārts. Šis tās standārts, piemēram, interesants ar to, ka viņš prasība, nosāka prasības, kā nodrošinot piegāžu ķēžu drošību. Te ir interesants moments, ka viņš saka, ka jums būtu jāskatās uz ieinteresētām pusēm. Nu, kā parasti visus pārvaldības standārts. Bet šeit, šajā gadījumā, jo interesētas puses, jums varētu būt absolūti pretējais. Tas ir tie, kuri interesējas, lai nodarītu jums pāri. Nodarītu pāri jūsu piegādēm, jūsu uzņēmumam un tā tālāk un tā tālāk. Un no tās pozīcijas jābūvē to sistēmu, lai pasargātu, lai nodrošinātu to nepārtrauktību.
Vēl viens ļoti populārs standārts, varbūt tu arī dzirdēts, varbūt arī nākotnē būs dzirdēts, pat 12. Gada tikai izlaists, bet tas ir biznesa nepārtrauktības standārts. Daži saka, ka ja tas būtu ieviesis tagad esošajos apstākļos, tas palīdzētu. To nevar zināt uz priekšu, jo ieviešana un standārta funkcionēšana tas ir ļoti individuāla lieta. Viņus var ļoti ieviest simboliski un bez tādas varbūt tiešām tā nepopulāra lieta tāda papīrišu dēļ, otra lieta standārtu ņemt vērā, vai arī darīt to pašu, ko parāsa standārtu, pat nezinot, ka tas ir rakstīts standārtā. Bet nu, tāds pat standārts ir, pat arī tādu kārtību nosaka. Un tad, kad mēs saprotam, kādi ir standārti un kādi viņi tiek prasīti, vai viņi tiek prasīti kaut kā no partneriem, vai viņi prasīti no kaut kādiem likumiem, vai no kaut kādām citām vajadzībām, tad principā standārts ir pamat, bet ir jāizveido arī sistēma. Sistēma tiek veidota tādā ziņā, ka uzņēmumam ir noteikti kaut kāda organizatoriska un tehniska kārtība. To nevar būt, jo uzņēmums nu, tā kā apstrāda resursus, izlaiž vai nu pakalpojumus vai nu resursus. Visa tā kārtība, kā tas viss notiek, viņa varētu būt modificēta, pamainīta vai aprakstīta vai kaut kas tāds. Un to visu sauc par sistēmu. Un tā sistēma veidojas neatsevišķi, viņa veidojas noteikti uzņēmumā. Līdz ar to nav neviens tāds gatavs risinājums, kā vienkārši pārnest vai samaksāt un dabūt visu gatavu. Ja to būtu, protams, jāskatās individuāli. Un mēs ar vienu runājam tagad par to, ko principā dara paši uzņēmumi, kur nevajadzētu jaukties kādām citām, izņemot varbūt specifiskiem tādiem paliegiem, bet kuri nav obligāti un kuri faktiski eksistē. Tie ir bija tādas labas prakses aprakstošie pirmie soļi, kā vispār noteikti tā standartizēšana un ieviešana sistēma. Es vienkārši varbūt iziešu cauri visam tam un pamēģināšu pastāstīt. Tad, principā, protams, noteikti ir tā, ka vadītājs augstāk vadībai nu, būtu jābūt tās lēmums. Viņš varbūt oficiāls, neoficiāls, ar rikojumu vēl kaut kā tā, vai vienkārši izlēmums, ka mēs gribam tiešām attīstīt šīto jomu, un tā šī joma būtu jābūt atbilstošiem tam dokumentam. Šīs princips, principā, ne tikai ir atbilstošies ISO standārtiem, jā, kuri tur jūs zināt, ja, tas varētu būt jebkurai sistēmai atbilstoši. Protams, noteikti atbildīgo, tas ļoti laba lieta, ja, jo galvenā funkcija tam atbildīgam koordinēt. Ja, tas varētu būt projektu vadītājs, tas varētu būt cilvēks, kurš izprot visu to, jo ne tikai vadībai, nu vadībai jāturpina darboties ar to, ko viņam jādarbojas, atbildīgiem būtu jābīda un jāpalīdz vadītājiem izpildīt realizējumu. Ja, attiecīgi tas varētu būt. Kadreiz, piemēram, kvalitātes pārvaldības sistēmas, tie bija kvalitātes un ir kvalitātes vadītāji, kvalitātes sistēmas vadītāji, energo pārvaldnieki un tā tālāk. Un tā tālāk tas nav nozīme, kā viņi saucas, bet principā kāda viņam ir funkcija. Un tālāk ir interesants lēmums, jo nosakot atbildīgi, protams, viņam arī jābūt kaut kādam zināšanam, iespējam, resursiem un tā tālāk. Un te būtu uzreiz jāizlūdz, kā to darīt. Ne standārts, ne sertifikācija, nekas neviens nenosaka, kā tam jābūt pareizi, jo galvenais būtu, lai tas būtu izpildīts. Ja? Attiecīgi tur jāizsver vai nu pašiem spēkiem, vai nu piesaistīt to saucamos konsultantiem. Par konsultantiem runāšu tā. Konsultanti, ka tādi, nu, mums tas ir vārds zināms, varbūt kādiem diezgan plašā iedzina, tā tad varbūt nevajag, bet mēs to ļoti saprotam vienmēr parasti par sistēmas ieviesējiem, tādiem ārštāta vai ārpus uzņēmuma ieviesējiem. Viņam ir būtiska nozīme un būtiskais ierobežojums. Konsultanti un tie cilvēki, kuri ievieš sistēmu, nevar būt tie, kuri pēc tam to sistēmu auditē. Līdz ar to, un auditē es nozīmē tie, kuri izsniedz sertifikātu, jo auditēt var divējādi. Auditēt uzņēmumu un pie tam ne tikai var, bet auditēt arī jāauditē, jo uzņēmumu, ka tādu, kurš eksistē ja, un strādā, jāauditē gan no iekšpuses, gan, un to, ja jums ir sistēma, to jādara obligāti, jo citādāk sistēma nefunkcionēs, un var no ārienes, ar sertifikācijas aģentūra palīdzību. Un tur tas obligātums neeksistē. Tas ir tikai tad, ja jūs gribat kaut ko panākt kaut kādā ārējā dokumentu.
Ja jūs gribat ieviest sistēmu, iekšējā auditēšana ir obligāta, jo principā tā palīdz iziet caur tādu čeklistu visam cauri, pārbaudīt, vai viss tiek izpildīts, un arī palīdzēt atrast kaut kādus jaunumus, atrast jaunus ceļus attīstībai augstākai vadībai. Tas ir elements, iekšējā audita ir elements, no kuras pārvaldības sistēmas. Un, protams, to nav jauns. Konsultanti varētu būt iekšējā auditori, bet konsultanti nevar būt sertifikācijas aģentūras pārstāvji, darbinieki, nu, tie, kuri konkrēti saistīti ar to projektu. Tur jābūt tādā saucamai neietekmībai. Tālāk, kad viss tas vismaz organizēs un saprotams, ko darīt, ir izvēlēts standārts. Mēs gribam, piemēram, 9001. Standārtu kvalitātes pārvaldība, sākās darbība. Te ir rokas grāmata, tas nav obligāti rokas grāmata, tur varētu būt citas procedūras, viss tas tiek darīts, apmācīts un tā tālāk, lai tiešām mērķis būtu, lai tas tie atbildīgi pārveido, modificē, uzlabotu vai aprakstītu esošu sistēmu ar mērķi, lai tie sistēma kļūtu atbilstoša standarta prasībām. Un standarta prasība šajā gadījumā nav konkrēti teikt, viņi nav aprakstīti izmēros, viņi nav teikt, viņus nav teikt, cik darbinieki jums būtu jābūt tajā un tajā nozara, nodaļā vai vēl kaut kas tāds, tas standartos nepiemien. Tur ir vienmēr ir novērtēšana, risku vērtēšana un tā tālāk, tas standartiem ir tas būtiskais, tāpēc arī standarti kļūši tik populāri un tāpēc arī standarti iekaro to pasauli ar to, ka viņi ar vien mazāk orientējas uz konkrētu nozari, uz konkrētu prasību. Un, piemēram, 9001. Standārts, kurš savu laiku bija zināms standārts, kurš ir runājis par montēšanas, ražošanas darbi, viņiem pat arī bija 9002, 9003, 9004 standārts un 9005, man liekas, pēc tam visi viņi bija izslēgti, viss bija apvienot zem viena standārta, lai netraucētu, lai tas standārts, piemēram, pievienots varētu būt jebkurai nozarei. Tur, protams, notiek arī labumi, arī sliktumi, tāpēc arī uz tās 9001. Standārta bāzes izveidojas citi standārti, kuri kļūši specifiski un kuru nozares pārstāvi, nu tā teikt, akceptē, piemēram, neakceptē 9001. Standārtu. Tagad neliels ieskats par sertifikāciju. Sertifikācija, ka tādas tas ir apliecinājums tam, ka jūsu izveidota sistēma tagad atbilst kaut kādam standartam. Un sertifikācija 99% gandrīz kā ir neobligāta, sertifikāciju izvēlās tāpēc, un tie tāpēc ļoti daudz ir. Katrs izvēlās to nepieciešamību, katrs izvēlās to labumu no tā. Es tagad pastāstīšu par pašu sertifikāciju, kā viņi izskatās un kas ir, kas pa zvēru, un lai nav jābaidās, un ja ir nepieciešams, to var iziet ļoti vienkārši. Un pēc tam arī atbildot uz jautājumu, arī paskaidrošu par to obligātu, neobligātu un citām lietām. Bet nu tagad runājam no tāda vieta, ka ir sertifikācija ir izvēlēta. Tad attiecīgi sistēma ir izveidotā un ir vēlmi tagad pierādīt sev, pasaulē, partneriem, kolēģiem, ka tā sistēma atbilst tam standartam, kuru mēs esam izvēlējušies. Nu, piemēram, paņemsim atkal to 9001. Standārtu, kvalitātes standārtu. Lai to standārtu apliecinātu, lai to kārtību apliecinātu, ka tā atbilst visiem nosacījumiem, visam prasībām, kuru izvēlējas 9001. Standārts, tad jāiet tāda kārtība. Un tā kārtība nav izgudrotā caur sertifikācijas biroja vēlmi, tā kārtība ir aprakstīta citā standārtam. Viņi saucās 7000, kaut kāds moments 21, ja es nemaldos. Tas ir akreditācijas standārts, kurš izvirza prasības sertifikācijas birojiem. Bet to var neatcerēties, tas ir vienkārši tā informācija, ka tas ir arī standartizēts. Lai saņemtu sertifikātu, būtu jāiziet, ja tos uzņēmums pirmo reizi, viņš ir izveidojis sistēmu, viņš tā kā ir atradis sertifikācijas biroju, kur ir piekrīt to sistēmu sertificēt. Un ne tikai piekrīt, bet
Certifikācijas birojs, kurām ir attiecīgi auditori, kuriem ir tādas kvalifikācijas un ir akreditācijas sfēras. Par akreditācijas sfēru tas ir LATAK uzņēmums, LATAK iestāde, Latvijas valsts akreditācijas birojs, kurš principā, es pēc tam pastāstīšu, viens no Eiropas valsts iestādēm, kur ir akreditācijas certifikācijas birojs. Bet, kad tas ir izvēlēts, tad jānotiek tās, tā teikt, pirmo divu stādiju audītiem. Divu stādiju audīti ļoti laba lieta, jo principā viņi dod iespēju iet uz certifikāciju nesagatavotiem vai tādiem pussagatavotiem vai sagatavotiem, bet neziņā vai pareizi vai kaut kas nav pareizi. Jo pirmais audīts notiek tādā 20%, lai novērtētu, tiešām uzņēmums gatavs vai nav gatavs. Pēc tam notiek otras stādijas audīts. Un tas ir ļoti labas lietas, ka tas ir atdalīts. Un tas, protams, visādi gadījumi ir. Uzņēmums steidzās 2 dienu starpībā, un tā, bet ir maksimālais noteikts, minimālais noteikts. Bet kāpēc ir vajadzīgs tas ne 2, 3 dienas, bet 2, 3 nedēļas vai mēnesis? Jo to var ļoti labi sev izmantot. Jūs nezināt, kaut kādas atbildes uz kaut kādiem jautājumiem auditors atnāca un argumentē. Tā pateica, ka šis tas risinājums nav atbilstošs standartam. Jums ir laiks kaut ko pamainīt, palabot, uzlabot un uzrādīt to attiecīgi lielā audīta, sertifikācijas audītā. Tāda viss ir kārtība. Ja pat nav kārtība, princips ir šāds. Auditors izrakstīja, ja nav kaut kādas kārtības neatbilstības protokols. Neatbilstības protokolu ļoti konkrēti rakstīts, kas neatbilst un kāpēc. Jums atkal ir laiks palabot, un tad tur notiek tā, ka vai nu attālināti, vai nu caur e-pastiem, vai kā pierādījumi tiek sūtīti auditoram, auditors atkal pieņem lēmumu, saka, viss ok. Un tad, ja tiešām visi darbi izpildīti, audīts tas nozīmē tā, ka jātiekās, jāskatās dokumentācija, jāskatās pieraksti, jo pieraksti parāda uz to, kā sistēma strādā vai vispār strādā. Jātiekās jārunā ar atbildīgiem darbiniekiem, ne ar visiem, tie, kuri ir, tātiecīgi, uz kuriem tas sertifikācija attiecās. Jādemonstrē tiešām to pierādījumu tā, ka uzņēmums saprot standarta prasības, izpilda to un strādā ietvaros un attiecīgi var arī demonstrēt, ka viņi šeit standarta ietvaros arī sasniedz tos mērķus, kur viņi ir noteikuši. Tiešām tas ir darbs, reāls darbs, darbs, kurš prasa tā kā 1, 2, 3 pilnas dienas, 1, 2, 3 auditora komanda, tas attiecas atšķiras, protams, no uzņēmuma lielumiem. Nu, un ja viss ir kārtībā, iekšējās procedūras sertifikācijas birojas izpildījuši, un tad uzņēmums saņem sertifikātu. Sertifikātu ar noteiktu datumu, un tad runājot par ISO standārtiem, tad ļoti klasisks sertifikācijas derīguma termiņš ir 3 gadi. 3 gadiem sertifikāts tiek izsniegts, bet tas nenozīmē, ka 3 gados viņš būs derīgs. Jo vismaz minimālās prasības pēc 12 mēnešiem tikties. Mazos audītos, lai auditori apliecinātu to, ka sistēma turpina strādāt, neviena nav atlaisti, tie darbiņi, kuri ir nepieciešami, ir resursi, ir un tā tālāk un tā tālāk. Un tā tas standārts, ja viņš tiek tie audīti tiek izpildīti, tiek standārts turpina savu darbību, un viņš būs derīgs visu to laiku, uz kurus es cerēšu. Un šeit tas saucamais dzirdamais, tas ir vai kā, ir tāds saucamais resertifikācijas audīts. Tas ir audīts, kurš pārēc jaunu ciklu uz 3 gadiem, kurš pārēc mazāku apjomu, daļ tā, ka tas ir turpinājums, bet viņš ir lielāks par tiem uzraudzības audītiem. Un tas var turpināties arī izturot visas prasības vēl 3 gadus, nu tā klasiski. Kas notiek realitāte? Kaut kur pa vidus var parādīties jaunu standārta redakcija, un tad tas ir nu, ne murs, bet tas ir tas galvas sāpes gan sertifikācijas birojiem, piemēram, kā tas arī notika 2015. Gadā, gan uzņēmumiem, jo principā jāparbūvē sistēmu, jāuzlabo viņu, jāpaspēj auditēt pēc jaunām prasībām, bet nu, par to varbūt tagad nerunāsim, bet tas ir realitāte, kurā arī eksistē. Runājot par akreditācijām un tā tālāk, tas ir neatņemama daļa sertifikācijai tādai. Jo, ja nu gadījumā kādreiz ir redzēts sertifikāts, kuru izsniedz kāds birojs, sertifikācijas birojs, un kur ir uzrakstīts standarts. Vēl viena būtiska lieta ir akreditācijas zime. Es tagad reklamēšu Latvijas akreditācijas biroju. Jā, bet
Tas nenozīmē, ka jebkurš cits Eiropas valsts vai arī pasaules valsts akreditācija nederīga. Viņas visas ir derīgas, un viņam vai no Eiropas ietvaros ir tā kā kopējā nu, tā kā piekrīšanā atzīt derīgumu, vai ir starptautiskas akreditācijas fóruma līgums. Tas izdarīts tā, ka lai lieki neveiktu tādu protekciju savām iekšējiem tirgū, un, protams, sistēmas varbūt tas ir mazākais, lielākais, piemēram, laboratorijas izmēģinājumi, laboratorijas testi, kad iziet uz jaunu tirgu, sākās mocīšana to, ka to neatzīst, šito atzīst, līdz ar to pasaule virzās un Eiropa no veiksmīgāk virzās uz to, lai atzīst viens otram. Ar jūkas akreditāciju ir noteiktas izmaiņas pie mūsu pārvaldībām sistēmām, pārvaldībām, ja es runāju par ISO 9001 standārtiem vai kaut kādu 14000, tur izmaiņu nav, tur viss kārtība. Ar Brexitu ir, es saprotu, kaut kādas aizkavējumi vai kaut kādas problēmas ar, piemēram, ar CE zīmi izsniegšanu, jo viņi, tas ir viens no sertifikācijas veidiem, kuru arī ir vajadzīga akreditācija, bet tas tagad nav ietvaros mūsu sarunas ietvaros. Līdz ar to pie, bet otrādāk, ja gribat iet uz to Lielbritānijas tirgu, tad daži uzņēmumu partneri var prasīt šo akreditāciju, pat ja tas ir, nu, teikšu, arī kaut kāds aizkarums, vai Brexit arī nav faktiski vēl noticis līdz galam, bet tas ir tā. Bet tādā lai zināšanai, jo principā noteikti šī zīmē ir būtiska loma, bet principā nav būtiski, kāda zīme ir ielikta, galvenais, lai akreditācija būtu. Protams, vēl te ir regulā, jo, ja es tālāk parādīšu, jums mums ir likums, par akreditāciju, par atbilstības novērtējumu. Viņš arī apraksta daudzas lietas par akreditāciju un kas vispār akreditācija ir. Ja? Bet ir arī regulā 8. Gada izlaista Eiropā, kura pasaka, kas ir akreditācija un kuru jāizvēlās, lai nekonkurētu viens ar otru. Līdz ar to viss ir likumos ietverts, viss ir noteikts, akreditācijas un standartizācijas lietas ir diezgan nopietnas pa pārvaldības sistēmu, kā brīvprātīgam lietam, tā ir viena lieta, bet ir arī citas, par kuru es arī bišķi vēlāk pateikšu. Tas ir tā informācija, varbūt ļoti tāda akademiskā, bet negribēju es arī viņu tā izlaist, kāpēc lātāk, piemēram, varētu būt līdzvērtīgs ar citām akreditācijām, jo viņiem ir savā starpā tie līgumi, akreditācijas līgumi. Piemēram, uz dotu momentu lātāk ir Latvijas akreditācijas birojas. Ir daļa no Eiropas akreditācijas organizācijas, tie ir savukārt ir daļa no starptautiskā International Accreditation Forum. Tas fórums, es teikšu tā, uz dotu momentu viņš sevi pozicionē gandrīz, ka tajā paša līmenī kā ISO organizācija, jo viņiem ir dokumenti, kuri gandrīz, ka nosaka apjomus, pārējas kārtības un tā tālāk un tā tālāk. Viņi tā viena roka strādā un principā mums kā sertifikācijas, nu, man kā sertifikācijas biroja pārstāvjam šīs organizācijas vēlmes un kārtības un latāk kārtību un to visu jāņem vērā un tas arī ietekmē ties tos uzņēmumus, kuri ņem sertifikāciju sev pa pamatu un strādā ar sertifikāciju, līdz ar to tāda starptautiskā ietekme notiek. Piemēram, pēdējais ļoti interesants gadījums bija tā, ka tas starptautiskā akreditācijas fórums ļoti vienkārši ātri norēģēja uz tagad problēmu ar COVID situāciju, ka tie saucamie karantīni un tā tālāk, viņi gan riska ļoti vienkārši ISO standārtiem atļaujā attalinātu auditēšanu. Jā. Līdz ar to būtu jāņem vērā latāk, un viņi arī ņēmuši vērā, un tas tagad sertifikācijas pakalpojumi notiek ļoti bieži arī attalināti, kad, piemēram, tāpat kā mēs, bet interaktīvi, jā, manā vieta varētu būt klients vai auditējamais, kurš rāda jau savu dokumentāciju, pierāda, ka viņi atbilstoši sistēmai, nu, protams, trūks daži piemēri, kā parādīt to ražotni, bet to var arī attalināt, izdarīt. Nu, tā tas strādā un tā tas notiek. Tagad nelielas ieskats terminoloģija un pielietojuma un kā atpazīt varbūt nederīgus standartus sertifikācijā. Sertifikāti, kuri būtu redzami šādas zīmes, kuras faktiski neatala neko, viņi tikai izmanto ļoti forša ISO organizācijas to logo, un rakstā reģistrēt vai certified. Tas neder.
Tas nenotiek, jo īsa organizācija neviena nesertificēja. Viņi tiešām ir kā, kā teikt, akadēmiskā tā saime, kura izstrādā dokumentāciju, izstrādā pamācības, kā to būtu jāizdara, standartus, un nekad vienmēr gadījumā viņi nevienu nesertificē. Līdz ar to šādu zīmē redzot, pat mājaslapas vai kaut kādus dokumentos, nu, to var atpazīt vai nu neziņu, vai nu krāpniecību, nu tā teikšu. Un viņi arī to paši arī pateikuši, ka nav. Pareizi būtu jārāda ISO konkrēta standarta sertifikācija, ISO konkrēta standartā nu, tā paveikta sertifikācija vai sertificēts vai sertifikācija kā procesa. Un tad, jā, rezultāts ir sistēma izveidota, sistēma sertificēta, uzņēmums iegūts sertifikātu, kur var demonstrēt, kur var radīt, izmantot, pat arī logo brīžiem, sertifikācijas aģentūras logo var izmantot, bet atgriežoties pie tā, visas ir, tas ir runāts par pārvaldības sistēmām. Pārvaldības sistēmas, piemēram, sertificējot kvalitātes pārvaldības sistēmu, nevar apliecināt, kā produkts arī ir sertificēts vai pārbaudīts vai atbilstoši. Ja? Pārvaldības sistēmas garantē, ka viss notiek pārvaldāmos apstākļos un tai precē būtu atbilstošai klienta prasībām. Tas ir būtisks moments, līdz ar to, piemēram, sertifikācijas logo ar to, kā uzņēmums ir sertificēts, var likt mājas lapā, veidlapās, mašīnas, bet nedrīkst likt uz precēm. Brīžiem redzu kaut kādas norādes uz to, ka ir sertificēts, bet tas īsti nav korekti. Tagad laiks jautājumam un atbildēm. Uzreiz pirmie jautājumi un atbildes būs par to, kas bija iesūtīts. Un tad būs laiks noteikti uzdot jautājumus, un es pats cenšos atbildēt no savas kompetences ietvaros. Pirmais bija jautājums par to, kā, ar ko jāsertificē, tagad redzam rotaļu nāmiņu. Kā jūs atcerēties, mēs runājam, ka ISO sertificējumies standārtu un par ko bija šodienais stāsts ir attiecies uz pārvaldības sistēmām. Tieši šis tas ir tā kā produktu sertifikācija. Ko es varēju atrast, tas uzreiz patērētāja tiesība aizsardzības centra ir pamācība, ir vadlīnijas par bērnu spēļu laukumu. Tur norādīts pat konkrēts standārts. Ja, tur arī norādīts, ka tas standārts nav obligāts. Cik mums ir zināms, to gan Biro Veritas industrijas nodaļa nodarbojas un ir Minskabinetu noteikumi vai top Minskabinetu noteikumi, kuri prasīs jau gatavu uzstādīt spēļu rotaļu nāmiņu vai spēļu laukumu pārbaudi, un tas būs višķi cits, un tas nav saistošs ar standartizāciju un sertifikāciju. Ja? Bet mēs atgriežamies pie tā, kā šie standārts un visā tas prasības ir brīvprātīgas. Attiecību uz to, vai standartizācijas dokumentu bērnu laukumu latviešu valodu, kāda ISO standārta ietecinājuma. Par ISO standārtiem, kā es arī es neminēju, jo ISO standārti attiecību uz produktiem nav šis sarunas subjekts un objekts, un arī viņi ir dažādi, un tur jāskatās, ko prasa klients. Ja, tas varētu būt neobligāti ISO standārti, tas varētu būt gan DIN standārti, gan JN standārti, kuri nav topuši no ISO. Ja? Un arī ir LVS standārti, kuri nav topuši no ISO organizācijas, ir izstrādāti tieši Latvijā un piemēram tikai Latvijā. Attiecība uz rotaļiem, ja tas ir bija pareizi bērnu rotaļiem, ka tādas ne bērnu laukumiem, tad attiecīgi viss tas, kas ir saistīts ar tādām lietām, ir noteikts likumos, un te ir viss ir nopietnāk. Vienkāršākais veids, kā atrast atbildes uz to, ielikt Google tādu vārdu Nando, un tad jums parādīsies droši vien pirmā vietā tāds links uz tādu Eiropas Savienības datubāzi, kurā var atrast pat arī veidus, uz kuru produkcijas veidiem attiecās kādas regulas vai direktīvas, un var arī atlasīt pat arī uzņēmumus, piemēram, šeit es vienkārši iesitu Safety of Toys, tur bija var izvēlēties kurs, un viņš parāda arī sarakstu no uzņēmuma, kuru veids, bet nesertifikāciju, notificēšanu. Un tas ir ļoti atšķirīgs, jo šeit gadiem tiek izsniegta CE zīme,
Ja? Tas nav visa organizācijas pārvaldība, tas nav tā kā pa ko mēs tagad runājam, bet to es gribēju parādīt. Un arī attiecīgi par valodu, kā es arī pateicu. Ko es redzēju par piemēram to rotaļu laukumiem, tur bija visi angliski, bet to nevar ietekmēt, jo tie ir brīvprātīgi standarti, viņi nav minēti. Un līdz ar to Latvijas valsts standartam nav pienākums ne tulkot, viņam varbūt arī nav pieprasījumi to tulkot. Bet princips šīs lietas jau atrodas produktu preču certifikācijas, pat notifikācijas laukuma. Un tur nedaudz citi principi, tur jau ir ieslēdzās gan testēšanas, gan produktu deklarācijas un tā tālāk. Tā, tas ļoti atšķiras no certifikācijas principiem, pārvaldības certifikācijas principiem. Viens no spilgtiem, piemēram, ar te pašu medical device, medicīnisku ieriču certifikācija, kurai ir gan ISO standarti, bet pamata prasītī ir tie CE zīmes. Nu, vēl viens jautājums bija, ja uzņēmums ir ieviesis BRC kvalitātes sistēmu, kas būs vislabāk kvalitātes vadības sistēmā. Te ir jāpasaka tā, ka te ir ļoti specifisks un teikt tā, profesionāls jautājums attiecība uz šauru nozari, kas ir pārtikas nozare, un pārtikas nozarei nepietiek ar ISO certifikātiem. Pārtikas nozara un visas tas prasības, kuras izvirza, piemēram, Rimi, Lidl, Maxim, nezinu, tie, kuri izvirza prasības, kā pataisa no saviem piegādātājiem vai ārzemju tīklī, nu, no viņiem tas ir ļoti motivējoši sākās. Viņi prasa ne ISO standartus, bet specifiskus. Piemēram, jau es zinām, es BRC pieminēts, tas ir British Retail Consortium standarts, un tas ir nevalstīska un pat ne ISO organizācija. Viņa ir privāta organizācija, kur ir izstrādājuši ļoti specifiskus un konkrētus standartus, kur vairs nav tādu iespēju brīvības iespējas. Tur ir ļoti biežiem konkrēti pateikt, kas un kādas prasības jābūt, lai tam standartam būtu atbilstoši. Un, jā, un tam standartam nav melns un balts, tur ir certifikāta iespēja saņemšana ar gradācijām A, B, C, un attiecīgi, tur tas, un ja C, tas vispār katru pusgadu jāiet audīta, tur viss nedaudz atšķirās. IFS, tas ir Vācijas schēma, līdzīgi BRC, FSSI, nezinu kādā valsts schēma, bet viena no atzinām, arī nu, līdzvērtīgam, bet, nu, principā, pēc popularitātes BRC ir pamata, bet tas ir pārtika, jā, tas nav ISO standarts. Ja mēs runājam par ISO standartiem, noteikti ISO organizācija ir izstrādājuši savu standartu, ISO 22. Tūkstošais standārts, pārtikas drošības sistēmas standārts, viņa tā standārta ir iespējams lielākā brīvība pieņemt lēmumus, protams, visi tik un tā virzīts uz pārtikas drošību, bet atšķirīgi no šiem tiem standārtiem tur ir iespēja pārliecināt, ka tas ir visi tik un tā ir droši no caur HACCP principiem un tā tālāk, bet diskusija ar BRC nav iespējama. Tas ir tā lielākā atšķirība. Par konsultantiem es nerunāšu šī sarunas formāta konkrētiem, ja neparedzēju to var veikt privāti caur citiem kanāliem, ne tagad, ne caur šo organizētu webināru. Vēl viens jautājums, vai ISO standarta ievērošana ražojot kādu produktu ir rekomendējuši spēks, un tas ir obligāti izpildams, vai kādas minimums ražošanas, no kuras jāsāk ieviest un tā tālāk. Kā es arī pateicu, ISO standarti ir brīvprātīgi standarti. Viņus neviens nesaka, ka viņi ir obligāti, bet ir izņēmumi. Piemēram, ir darba aizsardzības kompetences institūcijas. Lai viņam iegūtu licenzi labklājības ministrija, viņam jāiesniedz arī derīgo 9001. Standartu ar noteikto paplašinājumu certifikātu un jāuztur to. Vēl tā prasība, piemēram, bija ieliktā energopārvaldība, ka tur var neveikt energoauditus uzņēmumu, nu, tas ir uzņēmumi, lieliem uzņēmumi, bet var arī iesniegt standartu un attiecīgu atskaiti. Visai citai standartu nepieciešami nosaka partneri, klienti,
kā es arī pieminēju, piemēram, ja jums ir vēlme kaut ko izplatīt, kaut ko piegādāt, tad attiecīgi tikls, nežin, te paši Lidl, IKEA, vēl kaut kas tāds var noteikt. Mēs gribam, lai jums būtu tāds un tāds sertifikāts, viņš būtu derīgs, iesniedziet, tad runāsim tālāk, varbūt arī kaut kā citādāk. Bet atgriežoties, tas pārsvarā ir brīvprātīga lieta. Te ir bija tā, noradīts jūs pieredzi un, tā, es pateikšu ļoti vienkārši. Man bija pieredze strādāt kompetenta institūcija, tur bija 9001. Standārts obligāts, nevarēja neko izdarīt. Es strādāju Rīgas vagonbūves rūpnīcā, tur bija prasība tenderos, bet tenderos arī prasa brīžiem tā saucamais vārds līdzvērtīgais. Grūti pateikt, kurš vispār kvalitātes pārvaldības sistēmas standartiem ir kāds līdzvērtīgais, līdz ar to bieži vien tas ir, nu, tā kā atbildība bez variantiem. Jā, un citos gadījumos, nu, kā es arī pateicu, klientu prasības, un arī, protams, neieslēdzām vēlme pašiem vadītājiem, īpašniekiem izcelt kaut kādu atbilstību, jā, attiecīgi piemērot viņiem standārtu prasības, un caur tām standārtu prasības vadīt savu uzņēmumu. Tas ir arī tāda brīvprātīga lieta. Attiecīgi pieteikties, un kāda tā visa kārtība, te ir 4S. Noteikti jāzina standartu, jābūt tam standartu pieejamu, vai nu pa to saturu būtu jāsaprot tiem cilvēkiem, kuri pieņem un kuri maksās. Tālāk seko sistēma, cik tas paņem laiku, vienu mēnesi, pusgadu, gadu. Ja ir vēlmi demonstrēt to uz arienu, jūs varat pateikt, ka mana sistēma darbojas atbilstoši tādām standārtam, un varbūt tas arī pieteikoši, bet ir tās uzticības, tāds starptautisks mehanisms, tā kā sertifikācija un attiecīgs sertifikāts, un attiecīgi saņemt sertifikātu. Principā tas ir parasta tā kārtība, kurā dēr jebkurus ISO sertifikācijas standartiem, nu, kā vismaz ir zināms. Tas droši vien arī būtu viss no manas puses. Cerams, bija derīgi un informatīvi. Tagad es droši vien pagaidīšu kādu laiku, lai, ja ir jautājumi, uzklausītos un arī atbildēt. Lūdzu! Un ja jautājums, tad attiecīgi jums būtu jāaizspiež to skaņu jāizslēdz. Mani dzird? Jā, tagad dzirdu. Labdien. Tad man galvas nepateikšu tieši, kurš tas sāda atbildi bija, bet tas bija labas ražošanas prakses standarts. Jā. Vai viņu arī var certificēt? Vai viņš nav tādā kategorijā? Jā, jā. Ar labas ražošanas standartiem un praksēm ir sarežģītāk. Ir ļoti neliela daļa no tiem ir certificējamā. Pārsvarā tie ir pielietojami standarti vai prasības. Bet tur ir vienmēr labs padoms. Ja jums ir zināms kaut kāda prasība, kaut kāds standarts, palūdziet vai nu klientam, vai nu pašiem atrast kaut kādu sertifikātu. Caur to sertifikātu var izdabūt ļoti daudz informācijas. Kurš to sertificē? Precīzi nosaukums, pret kuru dokumentu sertificēts. Un to var iesūtīt, ja kuru sertifikācijas biro man parjautāt, vai jūs to darāt vai ne. Nu, skaidrs, paldies. Jā, lūdzu. O, jautājums ir čatā. Vai ir iespējams pārbaudīt, ka uzņēmums ir spēka ISO 9001 standārts? Jā, ir iespējams, bet tad jums arī tik un tā jāredz tas sertifikāts. Uz tā sertifikāta, nu, vismaz birovērītas sertifikātiem ir telefona numurs, uz kuru var uzzvanīt. Ir startautiski, piemēram, Vācijā pat arī iespēja to pārbaudīt elektroniski, cik es zinu, Ķūvrailandam. Jā, kā kurš to praksi realizē?
Jo tas ir viena no akreditācijas prasībām, lai to būtu iespējams pārbaudīt, lai tas nebūtu tikai izsniedzams un tas nebūtu nerast to kaut kādu iespēju, tā teikt, viltot un to viltošanu varētu pārbaudīt. Līdz ar to tas ir komunicējams vienmēr ar to, kurš to certifikātu ir izsniedzis, un zvaniet uz oficiālajiem vai rakstiet uz oficiālajiem e-pastiem, viņiem jāatbild obligāti. Labi, ja būs kādi jautājumi, man un jūsu kontakts jums man nav norādīt manī, bet tas bija tā kā nu, arī paredzēts sadarbībā ar Latvijas investīcijas aģentūru. Jums noteikti ir kontakti no jūsu inkubatoru kontaktiem. Lūdzu, uzdodiet, viņi, ja ir viņiem nu, tā kā uzskatīs pa pareizi, viņi virzies un meklēs. Arī neizslēdzu iespēju, visu var atrast Google'ā. Arī manus kontaktus lūdzu, uzdodiet, noteikti atbildēsim, jo tā ir no vienām tām funkcijām, ko labāk pildām gan Biro Veritas ietvaros, gan Latvijas kvalitātes biedrība, kā es atbildot uz tiem jautājumiem, jo nu, mūsu zināšanas un mūsu tā sagatavošana iespējamām kaut kādām pārbaudēm un iespējamām prasībām tā pašā eksportā vai iekšējā tirgūs, tas ir zināšanas un sagatavošana, tas ir neizslēdzām, tas ir ļoti labs elements, kā kļūt stiprāk un sagatavoties tam laikam, kad tiešām pilnvērtīgi mēs varēsim tā kā atgriezties pie darbības un uzsākt to nu, ekonomikas iecelšanu tā iepriekšējā režīma. Labi, paldies tad visu labu, un ja būtu nepieciešams arī kaut kādu nākamie webināri vai nākamī tādu semināru, arī paziņojiet savam kontaktpersonām, un labprāt organizēsim tādu absolūti neitrālu informatīvu semināru, jo tā izglītības līmenis un zināšanas līmenis vienmēr ir tā kā ļoti labs. Labs apstākļus un labs resurs. Liels paldies jums un visu labu!